ir šī diskusija pacēlusies, vai vispār, ka Latvijā vai ažiotāši, ka nav infrastruktūras, nav pieslēgšanās, vai ir kaut kādas problēmas. Īstenībā tās ir ļoti virtuālas problēmas, un tūdaļ viņas atrisināsies, jo jāstāst tā, cik mēs patērējam, kāds Latvijas patēriņš? Latvijas patēriņš ir Baltijas kontekstā atkal ļoti mikroskopiski. Mēs principā ļoti maz patērējam elektrību, gan uz mājasēmniecību, gan uz vienu IKP vienību. Un tas patēriņš no infrastruktūras viedokļa, mums infrastruktūra ir n-kārt vairāk nekā mēs patērējam. Mm. Pat jau uz to patēriņu mēs sabūvēsim vējparks vai saules parks, tā infrastruktūra ļauj sabūvēt īsumā reizes trīs vairāk nekā Latvijai vajag patēriņš nozīmē, ka ja mēs visu tagad apgūtu infrastruktūru, tad mums būtu jāsāk eksportēt. Un ja godi... Nē, protams, ka jā, eventuāli jā, bet ko es gribēju pateikt, ka šobrīd īstenībā tā ir tāda teorētiska diskusija. Ar infrastruktūru nekāda problēma nav. Mm-hmm. Kas var rasties par problēmu? Problēma tajā, ka jāaucē vai ielējā, kur ir 10 megavati, kur kāds jau viņus ir tauts runāju aizsits, sakal kāds veiklējs zēns ir aizsits, ja, un tu nevar pieslēgt neko, tad vajag pagaidīt līdz 1. Oktobrim nosacīt, jo 1. Oktobrī stāsies šīs rezervācijas maksas, kad būs jāsāk maksāt aptuveni 50 000 eiro par katru megavatu stundu, ko tu esi aizsits, ja, tiksim 10 megavati. Tā ir tā rezervētā jauda? Jā, pa esi rezervēto jaudu, tad spekulantam būs pusmiljons jāatnes bankas garantija vai depozīts, un tajā brīdī viņš visticamākais laipni atrakstīs sadalas tīklam paldies. Mums, atsījās, mums nevajag, ne? mums ne? protams, un paliks tikai tie, kas reāli šo biznesu grib nodarboties, un es domāju, nākamā gada vidū mēs skatīsimies pilnīgi citu situāciju, kad brīvo jaudu būs daudz, un jebkurš normāls, reāls projekts atradīs savu vietu pieslēgties. Es rēķinu, ka nākamos 5 gadus būs tādas elektrības cenas, kad es noteikties nākamos 5-7 gados tās iekārtas atpelnīšu. Man nav speciāls Excels, jo pat es nespēju ar to, kas esmu šajā biznesā, noprognozēt precīzi, kāds būs nākamo 5 gadu cenas, bet viņas būs augstas. Kad ļauties šim te naivajam jautājumam, tas jau neatmaksāsies, ir šobrīd laikam vāji. Vispār par to domāt. Nākamo 5 gadu laikā būs augstas energoresursu cenas, jebkurš, kurš var šobrīd pats kaut ko ģenerēt vai ieinvestēties. Dariet, jā. Dariet, šis ir pareizais brīdis.